Vēsturiskais Aleksandra Grīna romāns Dvēseļu putenis šobrīd piedzīvo pārvēršanos kinofilmā. Filmēšanas grupā ir rīts spraigs darbs, un ne jau tikai aktieriem jāspēj vienu ainu atkārtot daudzas reizes. Kā jau lauku sētā, te aktieri ir arī gailis, vistas, govis, zirgi un, protams, mājas sargs. Šis ārons, bet tagad viņam uz laukumu ir vārds barons. Vai barons ir mājas saimnieks? Šeit jā. Barons mājas saimnieks un visu šo galveno aktieru un visu. 100 gadu senās lauku atmosfēras filmēšanai mūsdienās atrast unikālu vietu ar tipisku Zemgales saimniecību. Zemnieku sētas un mašīnu muzejas atpūtas kompleks Miķeles, kur jau 70. Gadu vidū kolhos uzvar sāk veidot brīvdabas muzeju. Tā māja ir būvēta principā tajā gadā, kad arī Grīns ir uzrakstījis viņu. Filmā šī ir ļoti svarīga lieta. Šī ir tā vieta, kurā ir visa ģimene vēl kopā, kurā mēs redzam, kā viņi dzīvoja līdz tam, ka sākās karš, kādas bija viņa cerības uz priekšdienām un kuras satiecīgi karš ievelkot sev iekšā visu izmainīja. Kamera! Ābeles mājas pagalms, 8. Aina. Viens dublis nomaina otru un tā daudzas reizes. Vanagu ģimene pagalmā vecākais dēls Edgars paziņo, ka vēlas iestāties karaskolā. Māte negrib to pieļaut. Mēs esam savās mājās. Braucam uz pilsētu nodot dēlam dokumentus. Vēl nekas ir kā nav, nu tādas baumas jau ir un tā, bet ka kaut kas var notikt, bet vēl viss ir labi. Tās vēsturiskās vērtības un tās mūsu senču kaujas, cīņas un uzvaras un zaudējumi ir radījuši to vēsturi un mēs esam tieši šajā laikā un tieši šādā situācijā pateicoties viņiem, ja? Tā ir tāda no vienas puses ļoti laba piemiņa, atmiņa un apzināšanās. Dvēseļu puteņa nākamā filmēšanas tūra ar cīņām un kara ainām ierakumos gaidām rudenī, bet filmas pirmizrāde 2019. Gada 11. Novembrī. Anete Lesīte, Andris Sarma, Latvijas televīzija.